Kaspars, smags zaudējums pret Sloveniju. Kas tev kā komandas kapteinim sakāms pēc šāda vakara? Gribās atvainoties faniem, kas atnāca šodien mūs atbalstīt. Jā, tā spēlēt nevar noteikti. Un es ļoti ceru, ka tas būs zemākais punkts, kas mums var notikt. Jā, un mēs kopā vienot viens par otru mēģināsim no šitās situācijas tikt ārā. Vairāk man nav komentāru.